es esmu sagatavojusi fotogrāfijas par dažiem skatiem, kas tika vēroti vakar pēcpusdienā virs Igaunijas jūras šauruma starp Muhu un Sāremā salām. Vakar varēja vērot ūdens stabus. Jāteic, ka Baltijas reģionā, kad tie veidojas, tie nav postoši vai ļoti spēcīgi. Lielākoties tie ir vāji un nekādus postījumus nerada. Tomēr peldētājiem, tāpat arī laivām un citiem peldlīdzekļiem, tomēr ir jābūt uzmanīgiem. Protams, pasaulē, ja veidojas šādi ūdens stabi, tie var pāraukt arī visai spēcīgos virpuļu viesuļos un nest visai lielas postījumus. Par laikapstākļiem Latvijā, tad gan šodien, gan arī brīvdienās tie, kuri plāno doties uz kādu no pilsētām vai ko noteikti laika prognoze ir jāapskatās, jo laikapstākļi būs visai dinamiski. Būs gan saulēni brīži, bet tāpat jārēķinās arī ar lietu un vietām arī ar pērkonu negaisu. Šodien spēkā brīdinājums par stipru karstumu, kas ir gaidāms galējos valsts austrumos. Diena lielākoties būs mākoņaina, tomēr ik pa brīdim debesis skaidrosies, starp mākoņiem uzspīdēs arī saule, tomēr daudz vieta ir gaidāms arī lietus. Dažvietas stipras un spēcīgas pērkona lietusgāzes un negaisa laikā brāzmains vējš, stiprāks arī lietus un tāpat iespējama arī krusa. Dienā vēsāks laiks būs Kurzemes piekrastē un arī Kurzemes vidienē 21-22, valsts centrālajā daļā no 22 līdz 24 grādiem, bet valsts austrumos ir gaidāms karsts laiks, tur gaisa temperatūra dienā 26-28 grādi. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr ir iespējams, ka arī Rīgā pēcpusdienā var veidoties lielāki gubu mākoņi, kas var atnest lietu un dažbrīd arī pērko negaisu. Šobrīd Rīgā 19 grādi dienā 22-24.